Tev bērnībā droši vien vecāki teica, lai nebāz pirkstus kontaktā, bet diez vai teica, lai nebāz pirkstus pie baterijas. Es domāju, ka noteikti esi to jau kādreiz izdarījis, un nekas īpašs nav noticis. Izņemot, ja baterija piebāž pie mēles, tad gan var sajust. Kāpēc tā? Tāpēc, ka mēlē ir mazāk pretstība, un ādā ir ļoti liela pretstība, tāpēc pirkstos ņemot bateriju ir maza strāva. Bet cik lielu strāvu cilvēks var sajust? Un ir izpētīts, ka šī mazākā strāva, ko cilvēks var sajust, ir 1 miliampērs. Tad, ja ir maņstrāva, jeb alternating current, kur apzīmē parasti ir AC, tāda maņstrāva, kāda ir mājās elektrotīklā. Un, ja līdzstrāvai, tad šī te sajūtamais strāvas stiprums ir 5 miliampēri līdzstrāvai, jeb DC, direct current. Lielākai daļai elektrisko ierīču pa vadiem plūs strāva, kas ir lielāka par šo strāvu. Līdz ar to ir jābūt uzmanīgiem. Protams, kad ir arī tāda strāva, kuras rezultātā var iestāties nāve, un tad uzzināsim, kas ir tie 4 faktori nāvējošai strāvai, jeb lietas, kas ietekmē to, ka ja nu cilvēka ķermenim cauri iet strāva, tad lielāka iespējamība, kad varētu iestāties nāve, un no tā ir jāmēģina izvairīties. Un pirmais faktors ir strāvas stiprums. Tāda neliela strāva kā 1 miliampērs vai 5 miliampēri vēl nevar izraisīt nāvi, taču jo lielāks strāvas stiprums, jo lielāka iespēja, ka var iestāties nāve. Otrs faktors ir ilgums. Tas ir ilgums, cik ilgi strāva iet cauri cilvēku ķermenim. Jo īsāku laiku, jo mazākas sekas var būt, jo ilgāku laiku, jo sekas var būt arī nāve. Trešais faktors – ceļš. Jeb tas visbīstamākais ir tad, ja strāvas ceļš iet cauri sirdī. Ceturtais ir ļoti augsts spriegums. Ļoti augsts spriegums, tas nozīmē, tad ir arī ļoti liela strāva, jeb ļoti liels strāvas stiprums, un šajā gadījumā, kad ir ļoti liels spriegums, āda tiek caursista, un āda vairs neaiztur šo spriegumu, un tajā gadījumā šī strāva piekļūst ķermeņa iekšējiem orgāniem, tāpēc tas ir ļoti bīstami. Un šis te ļoti lielais spriegums ir lielāks, ja tas ir lielāks par 600 voltu. Un cilvēki šo te elektrības nāvējošo darbību jau senāk ir iemācījušies izmantot. Un viena no tām lietām, kā to izmantoja cilvēki, ir elektriskais krēsls, lai izpildītu nāves sodu noziedzniekiem. Tas gan šobrīd vairāk nenotiek, taču bieži vien, ja mēs dzirdam, kad saka nāves sods, tad iedomājamies par elektrisko krēslu. Ja cilvēkam piespiež nāves sodu elektriskajā krēslā, tad uz 20 sekundēm viņa ķermenim pieslēdza 2450 voltu spriegumu. Tas bija viens no variantiem. Protams, ka dažādās vietās to dažādi izpildīja. Bet viens no variantiem bija 20 sekundes 2450 volti. Ja mēs paskatāmies uz šiem faktoriem, 20 sekundes tas ir ilgi, un 2450 volti tas ir vairāk nekā 600 volti, ļoti augsts spriegums. Un tā tad izpildās 2 faktori nāvējošai strāvai. Un tas arī bija mērķis, lai cilvēkus nonāvētu. Taču bija daži cietumnieki, kas bija ļoti izturīgi, un līdz ar to viņi tajās 20 sekundēs viņiem neiestājās nāve, un viņiem nācās vēlreiz, un pa dažiem vēlreiz pieslēgt šo spriegumu strāvu. Līdz ar to pēc kāda laika elektrisko krēslu atcēla, jo tas nodarīja dažiem cietumniekiem ciešanas, kas nebija humāni. Taču elektrisko strāvu var izmantot arī citiem mērķiem, kas ir daudz labāki. Un viens no tiem ir defibrilātoru izmantošana. Tad defibrilātors atjauno sirdsdarbību tad, ja tā ir pazudusi ar elektrisko strāvu. Un defibrilātoram ir arī liels spriegums.
1000 voltu spriegums. Tur, ja jūs zinat, filmās esat redzējuši, ka mediķi var uzgriezt to enerģiju, kas tiks vadīta cauri cilvēkam. Un defibrilatoram šis elektriskais pulss iet pāris milisekundes. Un tas ceļš ir speciāli domāts, lai ietu cauri sirdī. Tad te būs nevis faktori nāvējošai strāvai, lai cilvēku nonāvētu, bet jāizpildās šie faktoriem ir, lai cilvēku varētu atdzīvināt. Tātad liels, ļoti augsts spriegums, ilgums gan nebūs liels, bet ceļš tieši tāds, lai ietu cauri sirdī. Un ja cilvēkam sirds ir apmēram šajā te vietā, tad šos te defibrilatoru elektrodus uzliek tā, lai viens būtu apmēram šajā vietā un otrs te, lai tad, ja tiem iet cauri strāva, lai tā iet cauri sirdī. Un tādējādi mēģināt atjaunot sirdsdarbību. Pašaizsardzībai reizēm izmanto elektrošoku, jeb tādu ierīci, kura rada elektrošoku cilvēkiem. Un tas spriegums, kas raksturo šādu ierīci, ir ļoti liels, no 200 līdz 300 kilovolti, tas ir tas raksturīgākais. Un kilo nozīmē 1000, līdz ar to tie ir 200 000 vai 300 000 volti, kas ir ļoti liels, ļoti augsts spriegums. Pulss ir ļoti īs, tātad ilgums ir ļoti, ļoti īs. Ceļš ir tad no viena šī elektroda līdz otram elektrodam, tas ir ļoti mazs attālums, pa kuru iziet šis strāvas pulss. Un tad ceļš ir ļoti mazs, un tā kā šādos te pašaizsardzības ierīcēs izmanto ļoti augstu frekvenci, tad šī strāva neieiet iekšā pie iekšējiem orgāniem, bet turpat pa ādu vai kaut kur netālu no ādas ap to rajonu iziet cauri. Līdz ar to šī strāva nebūs nāvējoša, bet toties iedos tādu pulsu tam noziedzniekam, kas tev cenšas uzbrukt, un viņš būs izsists no līdzsvara. Un tāda dabiska lieta, kur reizēm reti, ja nepaveic, ka strāva var iedarboties uz cilvēku, ir zibens, un zibens ir ļoti spēcīgs, ļoti daudz enerģijas tur tiek pārvadīts, un zibens strāvas stiprums ir aptuveni 300 kiloampēri, tas ir vidēji. Protams, ir dažādas zibenes izlādes, taču 300 kiloampēri ir ļoti liels strāvas stiprums, un neskatoties par to, kāds ir ilgums vai kāds ir ceļš, jo tas var būt dažādos gadījumos ļoti dažāds, šie te gadījumi, kad iesver zibens, bieži vien ir nāvējoši, un reti kuram cilvēkam gadās izdzīvot pēc zibens spēriena. Esi uzmanīgs ar elektrību, un galvenais uzmanies, lai neizpildās neviens no šiem te 4 faktoriem.